aizvadītas vasarīgas siltas brīvdienas, un pagājušā nedēļā izskanēja ziņas, ka ar šo siltumu arī varētu sākties meteoroloģiskā vasara. Vienlaikus lauksaimniekiem un dārzu īpašniekiem raizes sagādā arvien pieaugošais sausums. Arī ugunsbīstamība mežos turpina palielināties, bet kādi laikapstākļi sagaidāmi šonadēļ un turpmākajās minūtēs par to tad runāsim ar kolēģi Tomu Brīci. Labrīt. Kādi laikapstākļi gaidām turpmākajās minūtēs? Pārāk nemainīsies es līdz ar to brīdi. Bet kā ar to vasaru var teikt, ka ir jau sākusies un ka tas siltums tomēr, ko esam piedzīvojuši, ir uz tādu palikšanu? Lielā mērā, jā, lai gan šonadēļ būs mazliet iekritiens, bet Rīgas centrā var teikt, ka vasara ir sākusies, jo šī ir 5. diennakts pēc kārtas ar vidējo temperatūru 15 grādi, tātad 5 diennakts atpakaļ. 11. maijs Rīgā ir pasludināms par vasaras sākumu, kas tiešām ir ļoti agri. Klasiski Latvijā tas vidēja ilgadēja rādītāja ir jūnija vidus tomēr. Pārējā Latvijā vēl šobrīd droši tās 5 diennaktas saskaitīt tomēr nevar ir bijušas pa vidam arī vēsākas naktis un rīt atkal temperatūra būs zemāka, bet vienalga ilgtermiņa prognozes rāda, ka maija beigas būs atkal ar jaunu siltumu vilni, līdz ar to, ja ar tādiem ilgadīgajiem rādītājiem salīdzina, tad vienalga vasara būs diezgan agra, bet aizvadītajās brīvdienās, kad vējš bija lēns, laiks saulains, gaisa temperatūra daudziet virs 20 grādiem, arī ļoti strauji iesila ūdeņi ne tikai upēs un ezeros, bet arī Rīgas līcī, ko mēs tulīt varēsim apskatīt kartē, kas arī pierāda to lielo siltumu daudzumu, ko esam saņēmuši 7. maijā, tātad aizpagājušā svētdiena ūdens temperatūra Baltijas jūrā. Rīgas līcī tā zilā krāsa, redzams, tie ir, nu, tādi 5 līdz 7 grādi. Un tad nedēļa vēlāk vakar ūdens temperatūra lūk ir tieši Rīgas līcī izteikti siltāks. Līdz pat 14-16 grādiem tik plaši ūdens apjomi nedēļas laikā iesiluši, tas ir tiešām milzīgs siltuma daudzums. Ties tā kā vējš ir lēns, ir runa tikai par pašu virsējo slānīti, kas ir sasilis. Līdz ko pastiprināsies vēji, atkal ūdens tiks samaisīts un nekāda dižā peldēšanās vēl noteikti jūrā nesanāks droši vien, ka līdz jūnijam vai pat jūlijam, kā bieži tas arī ir. Tā ka siltums Latvijā ir ieradies uz palikšanu, bet ar tādu nelielu iekritienu, viņa par temperatūrām runā. Tad no rītdienas jau tie vairs būs pēcpusdienās pārsvarā 15-20 grādi, Kurzemē piekrastē pat tikai 11-14 grādi, tā ka atgriezīsimies tādā pavasarī. Un noteikti aiz auss jāliek visiem dārzu īpašniekiem, ka tomēr visas salnas vēl nav aiz muguru. Šobrīd prognozes rāda, ka ceturtdienas rīts būs tik dzestrs, ka vietām augsnes virskārtā zāles augstumā neliela salna būs, bet tas noteikti nav salīdzināms ar to postošo salu, kas bija maija sākumā. Šoreiz tiešām runa ir par tādu nelielu salnu, dažas stundas ap saulēktu. Un kāda ļoti siltuma mīloša augi varētu ciest, bet lielu postījumu tomēr nebūs. Mm-hmm. Vēl, protams, kā vienmēr šādos laikapstākļos, kad daži priecājas, ka beidzot ir silts, lauksaimnieki un arī vienkārši cilvēki, kuri kaut ko sēja un stāda un kuriem kaut kas aug, ļoti ilgojas pēc nokrišņiem. Es saprotu, ka lietus šonadēļ būs jautājums, vai tas spēs veldzēt to milzīgo sausumu. Ir cerības, ka jā. Šobrīd spēkā ir brīdinājums par ugunsbīstamību lielākajā Latvijas daļā izņemot valsts austrumus. To sausumu novērtēt ir diezgan grūti. Tad, kad līst lietus, mēs varam izmērīt milimetros, gaisa temperatūru var izmērīt grādos, bet to, cik ir sauss, ir diezgan grūti noteikt. Ir vairāki tādi indeksi un Eiropas vides monitoringa programma Copernicus arī veido tādas kartes, kurās ir attēlots mitruma deficīts. Nu, šeit arī ugunsbīstamība, kas pēc būtības nozīmē arī to pašu sausumu. Redzams, ka Latvijas centrālajā daļā ar šiem satelīta datiem tiek vērtēts, ka tā ir augsta. Vēl gan, kā redzams, nekur reģionā tā nav ļoti augsta ekstremāli, jo jebkurā gadījumā sausums un ļoti silts laiks turpinās relatīvi neilgu laiku. Bet ir cerības, ka tā tad gaidāmais lietus tiešām dos veldzējumu, ne tikai ugunsbīstamību samazinot, bet tiešām arī dārziem. Nākamajā kartē redzēs prognozēto nokrišņu daudzumu Latvijā līdz rītvakaram, jo šonadēļ būtiskākie nokrišņi būs nākamajā naktī un rīt. Redzams, tā zaļā krāsa ir pat virs 20 mm nokrišņu. Tie, kas tā vairāk sako līdz laikapstākļiem un cik daudz šādi milimetri nozīmē viņu dārziem, sapratīs, ka 20 mm, kas ir redzams Kurzemē, Zemgalē, Vidzemes rietumos, tas tiešām ir tāds pietiekams lietus, lai var teikt, ka dārzs ir padzēries. Un arī no Zemgales, no lauksaimniekiem, kuriem ir plašs sējums, esmu saņēmis jau ziņas, ka viņi ļoti gaida lietu, sējumi ir izkaltuši. Nu, prognozes rāda, ka vismaz Kurzemē un valsts centrālajā daļā lietus būs pietiekams. Austrumos mazliet mazāks 5 līdz 10 mm.
Bet nedēļas otrajā pusē jau atkal kļūs saulaināks, sausāks. Un šonedēļ, starp citu, atpūtniekiem labā ziņa, ka ir tas labais salikums. Darba nedēļā laiks kļūs vēsāks, lietaināks, bet uz brīvdienām atkal atgriezīsies saulaināks un sausāks. Šī brīža prognozes rāda, ka atkal nākamās brīvdienas līdzīgas kā aizvadītās ar temperatūru mazliet virs 20 grādiem, vietām jau varbūt 25 grādi. Sauss, saulains laiks turklāt ir cerības, ka naktis jau arī tad būs siltāks, jo tagad jau tomēr vakaros diezgan ātri dzestras kļūst. Un ilgtermiņa prognozes rāda, ka pēc tam maija beigas arī ar ļoti vasarīgu laiku. Nu, atpūtniekiem nevajadzētu sūdzēties. Atpūtniekiem nevajag sūdzēties. Lietus gan šis būs visticamāk vienīgais tik plašais visu valstu aptverošais šomēnes, tā ka dārzu īpašnieki priecājamies par šo un gatavojamies, lai